Re! Viss ēters ir te! Labvakar, profesori! Labvakar! Mēs noteikti pie kustībām, pie jautājuma, ar kuru mēs beidzām iepriekšējo raidījumu, atgriezīsimies, bet Ligita jautā tādu jautājumu, kas ir iespējams arī diezgan lielā saiknē ar šo nākamo jautājumu. Ja cilvēks potēts pret gripu, vai tas palīdz arī nesaslimt ar ARS vīrusiem? Nē. Gripa ir specifiski, pote ir pret gripas vīrusu, lai nesaslimtu ar gripas vīrusu. Bet ar to, ko var saslimt saaugstēšanās slimības saucamās, būtībā saaugstēšanās slimību gandrīz nemaz nav. Nav. Jūs variet līst, variet līst āliņģi, variet nosalt ziemā, apsaldēt kājas vai rokas, vārds sakot. Bet tā kā kādreiz man slimnīcā saka pacients, vai logu turēja vaļā un tur man vējš uzpūta un tāpēc es apslimu ar vīrusu infekciju. Nē. Vīrusu infekcija ir vīrusu infekcija. Varbūt drusciņ sekmē tur tā vēsuma lieta, bet apaugstēšanās, ja nebūs vīrusa, tur ar apaugstēšanos nekas nesanāks. Nē, apaugstēšanās slimība būtībā ir nepareizs teiciens. Saaugstēšanās drusku, protams, var sekmēt, ja tad iet slimnīcā, mežā nē. Iesnas gan būs pareizi, ja? Nē, kur tad mežā, ja nav vīrusa, neko arī iesnas nedabūs. Nē, ja varbūt, ja būs tev blakus draudzene, kurai ir iesnas, tad gan. No viņas, jā. No briežiem nebūs iesnas. No briežiem nebūs, ne. No zaķiem arī ne, un no vārnām ne. Nu pat sižetā Jana arī uzklausīja dažādas ieteikumus profilaksē, un arī tāds mums tipisks latviešu jautājums daudzi vaicā par ķiplokiem, dzērvenē, vai tie strādā kā profilaks līdzekļi? Nestrādā, nē. Nav slikta lieta, protams, ja garšo, viss, kas garšo ir laba, ēdiens ir arī baudas lieta, ne tikai lai kaut ko, arī ja garšo ķiploki un tā, bet ķiploki zinātniski pierādījumi nav guvuši. Varbūt pēc daudziem gadiem tomēr atradīs, ka kaut kas tur ir labs. Ne, nestrādā. Tas ir no zinātniska viedokļa, bet Jānu paturpinot... Kā, melu viedokļa? Es tikai... No zinātnes, Nav pierādīts, ka tu ēdīsi ķiplokus vai sīpolus, un tad tev ir garantēts, ka tu mazāk slimos ar šīm te vīrusu infekcijām. Bet ja mēs paturpinām arī, ko var darīt, Jānis iesāk to, ko var darīt, tad varbūt tiešām kustības ir viena lieta, ko var darīt, lai mēs būtu veselīgāki caur ziemu. Klausieties, par kustībām mēs gribam runāt, varbūt arī sāksim pa viņām runāt. Tad aiziet tādā veidā. Es tagad jautāšu klausītājiem vai skatītājiem. Lūdzu, mīļie skatītāji, pasakiet, kā labas ārstējošas vielas var iedabūt mūsu organismā. Kā Daņilāns var dabūt, ja palīdziet man sarunai? Var apēst, var iedzert, protams, kaut kādas labas vielas, ārstnieciskas vielas, organismu stiprinošas vielas. Kā vēl var dabūt? Pareizi ēst? Tas jau bija. Tas jau bija. Dzert pareizi ēst, pareizi, jā. Jā, es pamācīšu, jā. Izrādās tā, sākšu tā mazlietiņ attāli. Kaulos ir īpašas šūnas, kuras sauc par osteoklastiem. Paklusēsim un ieklausīsimies. Osteoklasti visu laiku grauž mūsu kaulus. Mēs te runājam, viņi neklausās. Viņi grauž. Es 2. kursā medicīnas institūtā biju briesmīgi nikls šīm šūnām. Manus kaulus, jauns puika un manus kaulus bez mitas grauž. Dienu un nakti grauž kaulus. Osteoklasti. Viņi ir slikti, tas nozīmē. Es toreiz biju dusmīgs. Pēc tam izrādās, ka netālu kaulos, ka tieši nevis kaulu smadzenēs, bet kaulos ir arī osteoblasti. Tās šūnas var neatcerēties tos nosaukumus, lai būtu, bet tās šūnas, kuras ražo jaunu kaulu. Vecā kaula vietā taisa jaunu. Un, ziniet, māte daba ir gudri izdomājusi. Lai kaut ko ļoti labu jaunu iztaisītu, veco vajag nojaukt nost. Izrādās, ka osteoklasti ir labi. Mīļie klausītāji, skatītāji, es jūs aicinu, lai jums osteoklasti strādā tā riktīgi, lai kā šķempeles skrien pa gaisu, kauli tiktu sagrausti. Ar nosacījumu, protams, ka kauli tiek arī ražoti vietā, un līdz ar to stipri kauli, dažu nedēļu laikā kauli ir jauni kauli, var sakot. Protams, ar gadiem kauli mainās un tā tālāk.
tad lūk tās šūnas, kas ražo kaulus, tas nav kaulu smadzeņu šūnas, bet kaulā pašā. Lāpstiņā, paurie kaulā esošā šūna vai pirkstu kaulos, kā mums ir daudz kaulu, vecākot daudzos kaulos esošās šūnas. Tās ražo vēl tādu vielu osteokalcīnu, kuru atklāja nesen. Osteokalcīns viņu sauc. Šī viela izrādās tiek izdalīta, kaulu šūnas izdala asinīs, cirkulē pa visu manu organismu, un dziedē man aknas, nieres, asinsvadu sklerozi, mazina, ļauj nodzīvot ilgāk un arī pasargā no daudzām slimībām. Vienkārši. Tā tad izrādās, ka vēl var dabūt ļoti veselīgu vielu, nemaz viņu neapēdot. Tātad pamat noteikums ir kustēties. Ražosim paši. Redziet, jūs izdomājāt to kustēties pamat noteikumu, bet mēs drusku paskaidrosim klausītājiem. Izrādās, ka osteoblasti tās šūnas, kas ražo šo labo vielu, sāk kā trakas lielā daudzumā ražot šo vielu, labo veselību nostiprinošo vielu, asinsvadus nostiprinošo vielu, aknas stiprinošo vielu. Tad, ja kauls tiek staipīts, locīts, kustināts. Lūk, kur parādās kustību labā lieta. Es ceru, ka klausītājiem tas būs jaunums, jo mums parasti saka, tev jānodzer svārs, ir jau laba lieta, svaru nodzert, asinsrite jāuzkurbulē, viss ir laba lieta, bet visvērtīgāko lietu, kas atklāta pēdējo gadu laikā, tas ir, ka kustību brīdī organisms ražo ļoti veselīgas vielas pats, nemaz neapēsdams, nemaz nedzerdams iekšā, izrādās. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tagad lūdzu, visi Tagad es liekšu, ja? Jā. Jā. Visi kārnie, visi pusapaļīgie, apaļīgie, ļoti apaļīgie un vispār apaļīgie. Lūdzu, kustaties. Tur svara nodzīšanai, tur arī laba nozīme, bet tas ir otrā vietā. Visvarīgākā nozīme ir kam? Tam, lai jūs kustēdamies savu organismu piepildītu ar veselīgām vielām. Cita starpā ir vēl daudz citu veselīgu vielu. Ir laimes hormoni. Ja gribi laimi dzīvē, Tā vairāk smaidīšana, bet profesori, tāpēc es tagad zinu, kāpēc jūs pie tā baseina esat tik bieži. Bet starp citu ir vēl. Jā, es ražoju, tagad 270. Liels peldētājs Danilāns profesors. Jā, visi kauli kustās. Es vēl lekciju nolasīju Talsos, man viena blonda meitenīte, es nezinu, nestāstīju laikam, pienāca pēc lekcijas, nebija noklausījusies klāt. Un profesori, vai jūs varētu man drusku palocīt kaulus, jo kaulus jau loka kustina vai nestaipa? Jūs piekritāt, es ceru. Es labprāt būtu piekritīt, bet man bija kauns tur skatītāju klātbūtnē, bet būtībā Danilāns nav vajadzīgs. Mīļā klausītāju skatītāji, ja jums kādam vajadzīga Danilāna palīdzība, lai palocītu kaulu, es jau ar mieru to darīt, bet jūs lokiet paši. Jā. Nekāda starpība nebūs. Bet vēl viena lieta, jau turpinot par nākamo tēmu, kas ir tiešām ļoti daudzās vēstulēs par D vitamīnu. Atbildiet... Viena par daudz, viena par maz. Jā, kā tad ir un kā arī to var uzņemt? Starp citu, es tikai pieminēšu Aija, Vēsma, Larisa, Leontīna par šo rakstu. Vai cik daudz meitenes, jā. Priecājos, ka meitenes visi jūs par to interesēties. D vitamīns tiešām ir labs vitamīns, jā. D vitamīns jāuzņem, ja viņa ir pamaz lielākā gadījuma skaitā, jānoteic D vitamīna daudzums un būtu viņš jālieto. Redziet, kas te ar D vitamīnu ir dažas neparastas lietas, daži neparasti jautājumi ar D vitamīnu. D vitamīns ir neaktīvs. To, ko mēs mūsu dakteri un dakteris Danilāns asinīs nosaka un pasaka, jums D vitamīna pietiek. Varbūt tās robežas, jo te mums arī skatītāji diezgan konkrēti raksta, kas būtu tā robeža, kas būtu pietiekama. Es jums atbildēšu. Lai kāds cipars es nevaru skaidri, līdz šim vēl medicīnas zinātne nav nokļuvusi. Var būt normāla robeža, kā saka, jums ir normāli, ap 50, 40, jā, bet var pietrūkt tā vitamīna. Jo tas nav aktivēts. Aktivē divi orgāni. Aknas padara aktīvu šo te vitamīnu, ko mēs asinīs nosakam, viņam vai jāpievieno hidroksila grupam. Un nieres.
Nu, ziniet, ar aknām es esmu lepns. Aknas arī pilnā būdamas piedzērušās, tomēr to hidroksila grupa pie vitamīna D pievienos. Tā kā puse aktivēšanas notiks, jau tīri šokām aknām jābūt. Bet nieru slimniekiem, jā, lūdzu uzmanieties. Es aicinu visus, kuri interesējas par savu D vitamīnu daudzumu asinīs, pārbaudiet vēl vienu orgānu. Es jums pajautāšu, kādu orgānu? Nieres. Nu, aknas arī var, bet nieres vissvarīgāk. Turpat ir mums dabūts tā, ka mums apmaksas nav D vitamīnam, pa brīvu dod, ir aktivētie D vitamīni, D3 vitamīns ir aktivētais vitamīns, kurai vairs niere nav vajadzīga, urā, viņš darbojas, kā saka, uz to, ja. Tā kā tajā ziņā tas ir ļoti svarīgi. Un atbildē, ko es jau sāku. Ja es atrodu, ka ir normāls D vitamīna daudzums, un nezinu, kāda man nieres, ja ir slimas nieres, asinīs tā ar vienu hidroksila grupu vitamīna pietiek, es varu atbildēt, ka aktīvā vitamīna arī pietiek. Es nezinu. Jā, te ir, piemēram, vēl viena, starp citu, pieliekot to klāt pie veselīgajām lietām, kā zivju eļļa un kaļķi. Ko jūs par šiem sakat? Nu, tas ir papildus jautājums, bet pabeidzot ar to D vitamīnu, protams, D vitamīnu var noteikt. Ja jau viņa ir pamaz, tā ar tādām nelielām bažām uzņemt viņu var lietot, jā. Ir D vitamīna, ir aktīvie D vitamīni un ir tāds vitamīns, kas ir organismā jau pašā, nav nekāda ķīmiska viela, bet tas ir vitamīns un viņš mums vajadzīgs. Un es domāju, ka tur var viņu, protams, daudz slimību gadījumu papildināt.